Šogad otro sezonu esam augstākajā basketbola sabiedrībā. Ceram, ka sezona būs, teiksim tā, veiksmīgāka un interesantāka gan priekš mums pašiem, gan arī priekš skatītājiem, priekš mūsu atbalstītājiem, priekš pilsētas. Esam noslēguši vienošanos uz 2 gadiem ar jaunu galveno treneri, ar Artūru Visocki Rubeni. Esam arī nedaudz pastiprinājuši mūsu sastāvu. Ar pirmām kārtām gribēju uzsvērt 2 spēlētājus, kas ir mūsu paši ogrēnieši, kas nākuši klāt. Tas ir Gīns Antrops un Jānis Pozņeks, kas pastiprinās mūsu grozu apakšu. No ārējiem spēlētājiem esam papildus piesaistījuši Kristapu Pļaunieku, kurš sevi ir pierādījis jau pārbaudas spēlēs. Vēl esam arī uzlabojuši vispārējo gan treniņu procesu, gan domāju, ka komandas kopējais gars un emocionālais un emocionālā gatavība sezonā ir daudz labāka nekā pagājušā sezonā. Nu, pagājušā sezonā mēs, protams, bijām pirmo gadu augstākā basketbola sabiedrībā, daudz ko no tā esam mācījušies, bet visnotaļ ar lielām cerībām sākam šo sezonu. Nu, pirmā spēle pret pagājušā gada čempioniem, pret Valmieru. Gatavojamies šai spēlei tāpat kā visām pārējām. Domāju, ka spēsim parādīt kvalitatīvu basketbolu ogrēniešiem un iepriecināt skatītājus un atbalstītājus, kas galvenais. Par atbalstītājiem runājot, kā jau pagājušajā gadā minējām, joprojām mūsu ģenerāls sponsors ir Kumo Tire, korejiešu kompānija, kas atbalsta mūsu jau 2. sezonu. Mums ir noslēgts līgums uz 3 gadiem. Pagaidām par rezultātiem viņi ir apmierināti, un galvenais viņi ir apmierināti ar sadarbību un ar to, kādā veidā mēs viņus reklamējam un kādā veidā sevi pasniedz komanda. Par liels atbalsts arī ir no vietējiem uzņēmējiem. Galvenokārt gribētu uzsvērt Andreju Ceplīti un Ogres Prestižu, kurš mums ir atbalstījis gan kā amatieru komandu, gan kā profesionālu komandu. Nevienu brīdi neskatoties uz jebkādām, teiksim, politiskām vai finansiālām situācijām pilsētā, viņš vienmēr mūs ir atbalstījis. Un mēs to ļoti novērtējam. Protams, arī Ogres novada pašvaldība. Tāpat mūs atbalsta arī šo sezonu. Un līdz ar to esam teiksim, spējuši nokomplektēt to komandu tādu, kāda viņa mums ir. Jā, nu, teiksim, par mērķiem. Mērķis galvenais ir mums iekļūt abos čempionātos. Jā, nepieminēju, ka mēs spēlējam 2 čempionātos, gan Latvijas basketbola līgā, gan Baltijas basketbola līgā. Un abos šajos čempionātos mums ir mērķis iekļūt izslēgšanas spēlēs. Protams, esam saglabājuši arī mūsu farm klubu, kas spēlēs Latvijas basketbola līgas 2. divīzijā. Šī komanda lielākoties sastāv no basketbola skolas audzēkņiem, kas ir jau viņu pabeiguši, absolvējuši vai arī vēl tur mācās. Un tātad labākiem no šīs komandas vienmēr būs iespēja trenēties un arī spēlēt lielajā komandā, LBL1. Tie, kas sevi netika labi parādījis lielajā komandā, tātad varēs spēlēt farm klubā, nu, kas ir normāla sistēma, teiksim, šādai
basketbola piramīdē, kas Ogrē ir izveidota no pirmās klasītes līdz pat augstākā līmeņa komandē. Jā, protams, ceram arī uz veiksmi šī sezonā un uz skatītāju atbalstu. Un, nu jā, gribu novēlēt gan komandai, gan arī skatītājiem patīkamu skatām un izdevošo sezonu. Paldies! Tā. Pirmām kārtām man liels gods ir pārstāvēt šo komandu, basketbola klubu Ogre. Un vasarā, kad saņēmu piedāvājumu no kluba pievienoties šai komandai, es jau tad sapratu, ka tā būs liela atbildība, bet tas sakrīt ar brīdi, kad jau biju pats pieņēmis lēmumu, kad ir jādodās tālāk. Un Ogres piedāvājums nāca tajā brīdī, kad jau bija jāizlēm, varētu teikt, vai palikt Latvijas universitātē, vai iet tālāk. Un es biju vēl vairāk piedāvājumu, bet Ogre jau sarunā ar Gintu. Jau es sapratu, ka šī organizācija ir vērsta uz nākotni, un man vienmēr ir patīcis strādāt gan ar jauniem spēlētājiem, kur ir, gan arī ar organizācijām, kas nestāv uz vietas, bet ir vērsts uz attīstību. Un ierodoties šeit, esmu patīkam pārsteigts gan par Ogres pilsētas infrastruktūru, gan arī kluba menedžmentu un vispār, jo viss ir augstākajā līmenī un apkārt komandai tiek būvēts ļoti profesionāli gaisotnē. Tad otrā lieta bija, kad mēs ar klubu vadību apsēdāmies pie viena galda un sākām domāt par komandu, kā varētu komanda izskatīties. Man bija liels prieks, ka mums daudzās lietās domas sagrita. Un patiesībā varētu teikt par 99% to, ko mēs vēlējāmies un varējām dabūt un kā to komandu veidot, tā arī viņu izveidojām. Tā kā tas ir tāds kopdarbs starp komandas vadību un treneriem un es domāju, tā ir tie cilvēki, kas šobrīd ir sapulcināti komandā, nu, mēs ceram un ticam, ka ar godu arī varēsim iet un pārstāvēt šo Ogri gan BBL, gan LBL līmenī. Tā ir otrā lieta. Nu, trešā ir sezonas sākums, jau ir šodien tūlītās pēc dažām stundām. Stāsies pretī mums pirmā spēle pret Valmieru, par pagājušā gada čempioniem un šī gada BBL kausa ieguvējiem. Spēlējam jau arī vienu pārbaudes spēli pret viņiem, bet nu, pārbaudes spēles ir viens un regulārais čempionāts pavisam kaut kas cits. Esam aizvadījuši ļoti nopietnu sagatavošanās posmu. Un pats svarīgākais bija, lai uz pirmo spēli, tas bija viens no mazajiem mērķiem. Uz pirmo spēlē visi spēlētāji ir veseli un mēs varam iziet laukumā pilnā sastāvā. Un šo mērķi mēs atkal esam piepildījuši pa 98%, ja? Vienīgi Kokins Madars ir salauzis pirkstu un nevarēs piedalīties, bet pārējie visi ir veseli un gatavi parādīt savu labāko sniegumu. Ja? Nu, tas bija ļoti svarīgi, lai uzsāktu sezonu maksimāli labākajā sastāvā. Ja? Un šodien pret Valmieru centīsimies parādīt to, kā šī komanda tika veidota, pēc kādiem principiem, jā, lai tas basketbols, ko mēs rādīt, būtu kvalitatīvs un skatāms. Un, protams, pats svarīgākais, nu, ir, mēs gribam, tas viens no mazajiem mērķiem ir katrā spēlē parādīt ne tikai kvalitāti, bet arī cīņas par laukumā, un mēs ļoti ceram, ka tieši saliekot šīs divas lietas kopā, mēs centri varēsim arī uz rezultātu tablo panākt to, ka tur ir labvēlīgs rezultāts mums. Kopumā par sezonu, ja mēs runājam, tad Gints jau teica, ka mērķis ir iekļūt abās līgās izslēgšanas spēlēs. Un tas ir lielais mērķis, bet kā jau es nedaudz atpakaļ minēju, tad tie mazie mērķi, mēs vairāk uz tiem koncentrējamies, tas atsevišķa spēle katra. Piemēram, šobrīd ir Valmiera, mēs domājam tikai pa Valmieru un kā šajā spēlē izcīnīt uzvaru un parādīt labāko sniegumu. Un tikai pēc tam mēs sāksim domāt par Ventspili. Ja, tā kā visu laiku koncentrēties uz īstermiņu mērķiem, uz mazajām lietām, paturot prātā, protams, to mērķi, ko mums ir uzstādījusi komandas vadība. Un, mēs ticam, ja iesim soli pa solim, tad arī tur nokļūsim. Vēl varētu pieminēt, ka ar mūsu komandu trenējas pieņemsim Dāvids Atelbauers, jaunais spēlētājs. Mēs Gints jau minēja, ka nav arī LBL 2 komandas. Ja kurā brīdī labākie spēlētāji varēs pievienoties lielajai komandai. Un mēs šo principu arī strikti ievērosim. Un jau šobrīd skatāmies uz vairākiem jaunajiem, pat 2001. Gadiem, kas varētu
nākt un pilnveidot sevi jau pie LBL līmeņa. Ja, un redzēs, kā arī sezonas laikā. Es ceru, ka Dāvidam Atelbauveram šis būs ļoti nozīmīgs gads. Ja, un sagatavot viņu arī U18 izlasē kā vienu no kandidātiem. Ja, tā, kā viena, tā ir vēl viena prioritāte. Ja, strādāt ar jaunajiem spēlētājiem, attīstīt viņus un dot viņiem iespēju ja, spēt pirmos soļus profesionālajā basketbolā. Nu, es varu tikai aicināt atbalstīt jebkuru ogrēnieti, nākt skatīties un just līdzi basketbola komandai. Un priecājos par to, ka šis projekts, basketbola klubs Ogre, otro gadu nav samazinājies, bet tieši turpinās un attīstās. Paldies Gintam Sīviņam, komandas dvēselē par to, ka viss šādi notiek, viss iet plašumā. Un Ogres sporta centrs atbalsta basketbola klubu, tātad dažkārt basketbols trenējās stadionā vai sporta hallē. Un mēs priecājamies par to, ka mēs varam sadarboties un atbalstīt mūsējos, un ka šobrīd komandā ir vairāki ogrēnieši, tas arī priecē. Un kā līdzjutējai man ļoti patīk, kad ir jau otro gadu, kur nākt skatīties kvalitatīvu sporta spēli un labus pretiniekus un izjust gandarījumu par uzvarām. Un tādā veidā arī notiek šī sporta veida attīstība un mūsu novada sporta dzīves paplašināšanās. Tātad, lai basketbolistiem veicas un lai viss iet plašumā, lai attīstās un Baltijas basketbola līgā arī tātad ir labi sasniegumi. Ko mums pastāstīt? Paldies dzirdītie par veiksmu vēlējumiem. Varu pastāstīt mazliet par to, kā ir no iekšienes. Kā spēlētājs, noteikti līdz šim bijis tāds garš sagatavošanās periods, kas ir bijis īstenībā bez īpaši lieliem tādiem negatīvām iezīmēm, tāpēc, kad nav bijuši tāda liela savainošanās gadījumu. Tāpēc esam spējuši diezgan kvalitatīvi trenēties. Treneri noteikti ir darījuši visu savu labāko, cik nu mēs spēlētāji noteikti centāmies. Pats personīgi varu pateikt, ka esmu priecīgs spēlēt Ogrē savā mājas komandā, kas vēl īstenībā līdz tagad atpakaļ mums nebija iespējams. Nu, ja runāsim pa LBL līmeni, un liels prieks līdz ar to, es domāju, ka iespējams būs arī manajā pēdējā komanda, manā profesionālajā basketbola dzīvē, tad tas man tā dubultā priecē, un tas arī paldies noteikti Gintam Sīviņam un vispārībā basketbolam, Ogres basketbolam kā tādam. Par komandu varu pateikt, ka ļoti patīkama gaisotne bijusi šo periodu, tāpēc, ka ir ļoti, ļoti tāda salīdzināta grupa. Esam gājuši cauri treniņiem, draudzību spēlēm, kurās ir bijis maz uzvaru sākotnēji. Bet grupa ir palikusi vienot un tajā vietā, lai kā saka, atslēgt vai pazaudāt kaut kādu ticību, ir turpinājusi cīnīties, kas ir ļoti pozitīvi. Tas dod cerības uz čempionātu kā tādu. Vispārībā sāksim mēs ar divām ļoti spēcīgām komandām. Protams, ceram uz uzvarām un nevis tikai ceram, mēs cīnīsimies ar viņām, bet
tas būs labs rādītājs arī tam, ko es tikko teicu, ka cik mēs esam spējīgi turpināt ticēt sev un darbu, ko mēs esam veikuši līdz šim un tam, ko mēs vēlamies vispār jau šos sanu sasniegt. Nezinu, tagad mums lietiņa domas ir aizskrēja projām, mēs ko vēl es varu pastāstīt, lai tam neko gudru. Jā. Jā, tas skaidrs. Jautājums, principā, varbūt gan komandas pašiem funkcionāriem, gan arī treneriem ar to, vai rasošajiem kadriem spēlētājiem pietiks tam, lai piedalītos OBL un BBL? Nu, es domāju, ka esošais sastāvs noteikti ir konkurēt spējīgs. Gan Latvijas basketbola līgā, gan Baltijas basketbola līgā. To ir parādījuši gan pārbaudes spēles, gan teiksim, arī treniņu procesā ir diezgan liela pārliecība, ka mēs to varam. Nav mums, protams, tik garš soliņš, ka teiksim, nedaudz turīgākām komandām, kas ir basketbola augstākajā sabiedrībā gan Latvijā, gan Baltijā, varētu būt problēmas, ja satraumējās divi un vairāk spēlētāji, bet tad mēs risināsim to jautājumu. Katrā ziņā tā komanda ir nokomplektēta tā, lai mēs būtu konkurētspējīgi. Jā.